Labrīt un sveicu jūs. Šodien ir ceturtdien. Mēs apskatām Galatiešu 5. nodaļu 25. pantu šodien. Ja mēs caur garu esam dzīvi, tad gara vadīti arī dzīvosim. Tas ir pavisam loģiski un pavisam pareizi. Ja ir Dieva gars, kas mūs iepazīstināja ar Jēzu Kristu, un Jēzus Kristus ir tas, kas mūs darīja brīvus, tad arī mums būs pēc šī gara dzīvot. Ja mēs savu garu esam dzīvi, tad gara vadīt arī dzīvosim. Tas nozīmē, nedzīvosim vairs vadīt no bauslības, bet vadīt no Dieva gara. Un Dieva gars mudina mūs, lai mēs pildam visaugstāko bausli. Tev būs Dievu savu kungu mīlēt no visu savu sirds, prātu un dvēseli, ar visu savu spēku, savu tuvāku, kā sevi pašu. Ja mēs esam kristieši, tad mūsu dzīve nav vadīta no bauslības, bet mūsu dzīve ir svētā gara vadīta. Un tas ir, kāpēc es tik bieži jums arī atgādinu manu mīļāko dziesmu pie rokas ņem un vadi, kungs mani pats. Jo tā ir lūkšana, lai Dievs tiešām caur savu svēto garu vada mūs, un lai viņš mūs ņem pie rokas, un lai viņš rāda mums ceļu, un lai viņš dod mums to spēku, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs pastāvēt kārdināšanā, lai mēs nedzīvotu pēc miesas, lai mēs dzīvotu dzīvi, kas Dievu godina, kas nes augļus viņa valstībai. Dzīvi, tad kurā šis brīnišķīgais svētā gara augļus, pa ko esam domājuši šajās dienās, ka tas parādās uz mūsu dzīvības koku un nes godu Dievam. Ja mēs savu garu esam dzīvi, tad gara vadīt arī dzīvosim. Citur Pāvils raksta, staigājiet garā, staigājiet garā. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ka mēs apzinīgi dzīvojam dzīvi, ka mēs saprotam, ka šeit mēs esam tikai ceļinieki, piedzīvotāji, mēs caurbraucēji. Šeit mums nav paliekamās pilsētas, mūsu īstā pilsonība ir debesu pilsonība. Mums ir savu fiziskā pilsonība vai no Austrālijā, Latvijā, ja vienalga kurā zemē mums ir pilsonība. Bet ja mēs esam Dieva bērni, tad mūsu īstā pilsonība nav šeit virs zemes, bet ir debesīs. Mēs esam pārstāvi, mēs esam sūtni, un kā tādi mēs pārstāvām Kristus valstību, debesu valstību. Un lai mēs to godīgi un pareizi pārstāvēt, mums ir jāstaigā garā, lai Dievs palīdz mums. Dargais un mīļais debes tēvs, mēs pateicamies Tev atkal par jaunu dienu, ko Tu esi dāvājis. Par Tavu žēlistību, kas ir grīts, ir jauni. Pateicamies Tev par svēto garu, ko Tu mums esi devis, kas mājo mūsu sirdīs, kas vienmēr norāda uz Tevi, kungs Jēzu, kas darbojas iekš caur un zem Dieva vārdu. Palīdz mums staigāt garā. Mēs lūdzam pie rokas ņem un vadi, kungs mani pats. Līdz beigsies mūža gadi un gaišs būs skats. Nesoļa es bez Tevis iet negribu, ņem mani līdz pie sevis, kur iesi Tu. Tā mēs nu jaunsību pakļaujam Tev. Mēs apliecinām, ka līdzi Kristus un krustās ist, nu nedzīvojam vairs mēs, bet mūsos dzīvo Kristus. Un cik mēs tagad dzīvojam miesā, mēs dzīvojam ticībā uz Dieva dēlu, kas ir miris mūsu vietā. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti esi mīlējis, kungs Jēzu. Paldies, ka Tu mūs vadi. Mēs izlūdzamies Tavu žēlistību un svētību, kungs pāri par mūsu valdībām. Mēs lūdzam, kungs, dod, lai viņi ir godīgi, taisni un paties. Palīdz viņiem pieņemt pareizes un labus lēmumus visās lietās. Palīdz, lai viņi nemeklē sev labumu, bet lai viņi darbojās valsts labā. Mēs aizlūdzam par Ukrainu, mēs lūdzam, kungs, lai Tu stiprini viņus un dod viņam izturību šajos grūtos karu laikos un pārbaudījumos. Mēs lūdzam izjauc visienaidu. Nieku nodoms un plāns, un mēs lūdzam, kungs, lai būtu atkal miers. Mēs aizlūdzam vēl vienu, kungs, par tiem, kas ir tik ļoti, ļoti daudz zaudējuši, un mūsu sirds un domas ir ar visiem, kas ir cietuši šajās dienās dažādās vietās ar dažādām katastrofēm un notikumiem. Kungs apžēlojies. Mēs aizlūdzam par tam dvēselēm, kas Tev vēl nepazīst, un mēs lūdzam, kungs, apžēlojies. Mīļais debes tēvs, svētī mūsu mīļos tuvu un tālu, es lūdzu Tev svētī katru klausītāju. Bagātīgi, jo bagātīgi izlej savu garu, pildi viņus,
Kungs, un dod, lai mēs katrs vairāk un vairāk, ciešāk un ciešāk ar Tevi staigātu. Uzklaus tagad, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai to Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, tad atkal tiksimies, ar Dieva palīgu, ka tas būs atkal rītdien.